Latvijas Radio 2 ir pārcēlies uz Latvijas Radio 1. Studiju, kura jubilāru ieradušies dzimšanas dienā sveik divi populāri mūziķi, komponisti un pianisti, un starp citu, kāpēc tieši viņi, tāpēc, ka viņi ir meistro kādreizējie skolnieki. Dieviņa. Jā, šajās dienās Pauls ir visur, un mums tiek atgādināts, ka viņš ir slavens miljonu sārtu rožu kopējs, virtuos foreļu ķērājs, visu iespējamo mūzikas žanru sākot no aktiešu lāgera, beidzot ar mūzikas instrumentu karalienes godā celtajā mēdelēm, skanošu pērļu zvejnieks, reo vadītājs un modo dibinātājs, bet... Bet ir kāda šķautne, kura, nu, piemēram, man nebija zināma, pirms man kolēģi Baiba Palkauniec par to pirms maestrā maratona pastāstīja, ka maestrā ir bijis arī skolotājs savā laikā. Akordeons. Akordeons. Tajā brīdī akordeons no pārsteiguma novēlās no kastes. Labi, un šie akordi. Divi visiem zināmie kungi kādreiz ir bijuši Raimonda Pauls skolnieki konservatorijā. Akordeons pats ir sācis arī spēlēt, izklausījot. Un izrādās ir bijuši ne tie paši laikam cītīgākie skolnieki. Bet ģeniālākie. Un esot arī diezgan tā bohēma tur gājusi vaļā. Bet jā, maestro, nu kādi tad bija šie kungi? Kāds bija šis priekšnesums? Vai viņi ir samācījušies kārtīgi? Jā, cik atzīmes šodien? Par runāt labāk, ziniet, katra muzīķa biogrāfija ties tumšie momenti. Ja, ir kaut kā. Nu, to viņi ļoti labi zina, kā viņi tur mācījās, ja to sauc pa mācīšanos. Bet kas personīgi man apmierina, ka viņi ap divi ir izveidojušies par tādu augstu klases profesionāliem muzīķiem. Un tas ir pats svarīgākais. Nu, kā viņi tur studenti būtu, es pats zinu, ko nozīmē, kad es biju studenti, kā es mācījos, stipri līdzīgi tā kā viņi. Bet, nu, galvenais jau ir rezultāts. Rezultāts, ka viņi spēlē, ka viņi dzīvi, ka viņas atskaņo, va tas ir svarīgi. Es nezinu, kāpēc, bet maestro toreiz ielika stundu pirmdienā. Es nezinu, kāpēc. Es zinu. Par ko tāds sots? Jā, mani attaisnējums pavisam vienkārši, lai atrieptos, jo man konservatorijas laikā stādies priekšā pie man docenti, Hermaņa Brauna stunda bija pirmdienās no 8:00 no rīta. Kur viņš pateica to savu slaveno frāzi, ka tev ne tikai no mutes nāk šnaps smak, bet arī no dreviem. Tā kā var stādīties priekšē, ka viss nakt haltūrā nospēlē un 8:00 no rīta vēl vajadzēja. Jā, tāda. Bija interesanti, jo mums atšķirībā no mūsdienām tā pati nodaļa bija tajā mājā, kur mēs dzīvojam. Tā ir ļoti slavena māja. Rīgā, es domāju, maestro pirmais varētu sākt rakstīt memoārus. Kopmītnes, jā. No. Vāgnera iela. Blaks Vāgnera, tur viss ģeniālie muzeji tur satikas tādā ielā. Jā. Arī latvieši. Un divas stāvas, nē, mēs tur dzīvojam ceturtā stāvā, un turpat pa gaiteni tālāk bija arī tā klase. Jā, nu. Nu, tas bija tik tālu jāiet, kā saka, kaut kād 40 metri, tas bija šausmīgi grūti. Bija divi flīģeļi tajā klasē. Un maestro, lielmeistars, noturēja stundas tā, kā to dara rietumos sen pirms tam jau. Kā meistarklases. Tas bija pirmdienas no 17. Līdz 20. Pieciem pēcpusdienā līdz 8. Es biju priecīgs, ka kāds atnāk vispār. Jā, ka katrs nāk un rāda. Es papildināšu Juri, jo mēs tomēr visi nācām no vidusskolām, jā, mūzikas, kur tā kārtība jau bija gadiem noteikti, ka padomu sistēma tomēr ļoti stingri skatījās, ko tu klasikā spēlē, nekādas nobīdes, nekas. Un te pēkši mēs atnākam uz augstskolu. Nu, protams, tā nodaļa jau saucās arī, ja nemaldos, estrādes orķestra nodaļa. Jā. Būtēju un estrādes orķestra vadītāju. Starp citu, tur tas idejas autors bija Imants Kokars.
Imants. Jā, profesors, jā. Konservatorijas rektors. Kordiriģents slavens. Lielisks rektors. Un kā te pieminēji, tā forma bija ļoti interesanta, jo skolotājs mūs gaidīja vienmēr, viņš sēdēja pie klavieriem un pirmās 40 minūtes kā minimums pagāja. Nu, tādā normālā appusējā sarunā, stāstot kaut kādas interesantas notikumas, bet fonā visu laiku bija mūzika. Un tajā reizē mēs pirmo reizi izdzirdējām, kā var interpretēt, pieņemsim, Bachu, kas, es teicu, pirms tam nekad nevarēja klasiskajā mūzikā to tā atļauties. A kas maestro spēlēja? Maestro spēlēja. Pavisam vienkārši un skaidri, ka, ja tu gribi labi spēlēt džez, tad tu papriekš iemācies labi spēlēt Bachu. Bach fūgs. Ja tu to nospēlēsi, tad tu džez attiksi. Jo tev jākontrolē katru balsu. Bet, maestro, es, nu, tā runā, ka nu, tajā tās atzīmes šiem te kungiem nav bijušas tās pašas augstākās, bet nu, tajā laikā nu, jūs vispār varējāt iztēloties, kas no viņiem iznāk. Ne, bet kurām atzīmēm vajadzētu izstāstīt? Kā, cik jūs viņam toreiz likāt? Ne, man liekas, tur nav ko stāstīt, jo rādio... Gan rādio divulē, bet vispār Latvijas rādio ļoti labi zina, kas ir Kulakovs un kas ir Marhilevičs. Ot, ko viņi panāca ar savu darbu, ar savām dziesmām, ar saviem instrumentāliem, skaņdarbiem, muzikālām. Pa viņiem runā. Tas ir pats svarīgāk. Tad viņi ir savu panākus. Bet kā tās atzīmes, kāds tur bija jums tās, Jūrī? Par atzīmēm. Es nezinu. Atbilstošs produktam. Vai Uldis atzīsies, es varu pateikt. Jo... Oficiāli bija 4 studenti, bet uz mums ar Uldi lielmeistars lika cerības, un līdz manim ir norācis šāds teksts. Visa padomju savienība prasās pie manis uz stundām. Un šie divi āksti nemācās, nenāk un dzer. Tā es teicu. Ne, Juris stāstīja toreiz, ka maestro bija grūti pierunāt, lai viņš strādātu konservatorijā. Un tad maestro tur uzreiz jau iedeva grādu, ja? Kā tur bija? Jā, uzreiz docentu piešķīra, jā. Nē, nu, tas ir garš stāsts. Nu, ne, es jau varu to kaut kā tur pa tiem nu, grādiem. Tās tāpēc ir bija ļoti netik vienkārši lieta dabūt tos grādus, teiksim, docenti vai profesori. Tas nebija tas tik viegli kā šodien. Pamati, tie nav. Nu, tad meistro, lai izstāst. Bet tad pavisam vienkārši lieta bija. Mēs ar zēnu koru uzstājāmies Maskavā. Un pēkšņi mūs uzaicināja, tādien laikā vēl Eris ir uzaicināja uz to institūtu. Maskava, kas piešķir nosaukums. Tas pie viņiem viss tur brauc un trīcē, jo tas atkarīgi no tā nosaukuma bija atkarīgi tā valga. Ja? Un tā bija liela starpība, tur docents vai profesors. Un viņš man tur tas galvenais teica, nu jūs nodziedēt, pēc tam viņš saka, palkums, mēs jums varam, tas ir biedri palkojas mūti. Viņš teica, mēs jums labprāt iedot arī profesoru, bet sāksim varbūt ar docentu. Jo man vispār nebija nekād. No, bet es zinu, mēs varam pat to smaidīt, bet daudzi, teiksim, mans pedagogs Hermans Brauns, tā arī nedabūja profesoru grādu nekad. Tā bija ļoti, ļoti, ļoti tāda, negribas atcerēties vispār, kā tas bija, bet dēļ to kāvās. Ja. Klau, bet, ja es pareizi saprotu, jums arī tajās nodarbībās stundās bija tāds kā kopēji, Muzicēšana. Jamsēšana. Tā kā jamming. Jā, jo tur jau bija arī bez pianistiem, tur bija pūtēji un tā tālāk. Jā, nu jā. Dažādas tās profesijas. Uz ko es velku? Tie nebija mūsu. Varbūt, ka mums laika mūzikai būtu. Tie bija mūsu kursā, bet nē. Uz ko es velku? Mēs ļoti gribētu, lai šajā apaļās jubilejas reizē, šādā brīnišķīgā tikšanās reizē un atmiņu reizē, kaut kā piesāstos visi pie instrumenta. Instrumentiem, nu jau maestro noteikti pie flīģeļa un... Kulakovs pie akordeona, Marhilevičs pie klavieriem un maestro Raimonds Pauls pie otra.
šodien Dintaru koncerts atceļās.